Sveicināti EVTN ēterā ziņas studijā Ģirds Linde. Šodien ziņās mūs sagaida gan kristīga vēsts, gan notikumi pasaulē, gan arī kāda ļoti iespaidīga sporta ziņa šeit pat vietējā mērogā. Sāksim ar kristīgo vēsti. Skaistkalnē nosvinēts katoļu jubilejas gada beigas. Dievkalpojumu vadīja bīskaps Eduards Pavlovskis. Sprediķoja Ilmārs Tolstovs. Dievkalpojumu apmeklēja tie, kas jubilejas gadā visā Latvijā bija apmeklējuši jubilejas 25 baznīcas un saņēmuši zīmodziņus. Visiem, kas bija savākuši šos zīmodziņus, izdalīja arī certifikāts. Pēc dievkalpojuma sekoja sadraudzības pasākums, apmeklētāji dalījās atziņās un liecībās. Piedāvājam reportāžu. Tagad es gribētu vēlreiz lūgt piecelties visi tie, kuriem izdevās savākt visus zīmodziņus savās grāmatiņās. Vētraini aplausi! Es palūdzu Bārbeles skoliņai uzbūvēt Skaistkalnes svētnīcu, un viņi to ir izdarījuši 15 stundu laikā pareizi. Ja? Tur no piparkūku mīklas redzējāt viņu. Ja? Un tur kāda meitenīte, kas par to laiku tur mocījās ar to pūderēšanu, teica, cik šausmīgi. 15 stundas būvēsim, 5 minūtēs viņu visu apēdīs. Ekscelenci, jums tas gods būs šodien viņu tā un tad jūs tur katrs daboniet pa gabaliņam no tā visa, ja? Skaistkalnē šodien bija dievkalpojums veltīts tiem, kas jubilejas gadā ir bijuši cerības svētceļnieki. Vai arī jūs bijāt cerības svētceļniece? Jā, es pateiktu, ka 100% bija cerības svētceļnieks un turpinu tāds būt un palikšu tāds. Vai jūs arī piecēlāties tad, kad aicināja piecelties visus, kas ir apmeklējuši visu 25 jubilejas baznīcu un dabūjuši 25 zīmogus? Jā, es piecēlos, tāpēc, ka tiešām man tas izdevās. Kad uzsākāt šo zīmodziņu vākšanu, jeb medības, un kad pabeidzāt? Tās pēdiņās medības sākās vasarā. Būtībā sākās vasarā, kad es tā pa īstam ieraudzīju to grāmatiņu un sapratu, ka to var darīt un vajag darīt. Un kā man patīk ceļot, tad es arī to darīju. Mazliet arī humors neliels sanāca ar to, ka kādā baznīcā mēs iebraucām un gribējām dabūt zīmodziņu. Mums saka, priesteris, ka dabūsiet vienreiz dienā tikai atlaides un vai jābūt uz svēto misiju. Mēs, ka mēs paliekam uz svēto misiju, un tad viss notikās. Un pēdējais zīmodziņš man bija visgrūtāk dabūjams, jo pat es dzīvoju pie Aglonas, Aglonā esmu bieži, un pēdējo zīmodziņus 2. janvārī paņēmu tikai Aglonā. Antaņa, kā jūs vērtējat šo baznīcas iniciatīvu? Šī iniciatīva deva iespēju to baznīcu mazliet prioritizēt un salikt, un tomēr ieplānotās 25 baznīcas aizbraukt. Tas nozīmē 25 svētdienas varbūt, vai citas dienas tam atbrīvot, un cilvēks atnākot, tāds kā iedrošinājums varbūt arī tam pašam svētcerniekam, un atnākot viņš jau sajūt, ja tas ir tas, kas viņam patīk, tas ir tas, kas ir pietrūcis, šis arī garīgais piepildījums, un ar katru nākošo baznīcu te ar lielāku prieku un ar lielāku deksmi. Turpinājumā pasaules vēstis. Dānijas ārlietu ministrs Lars Løkke Rasmussens nākamnedēļ tiksies ar ASV valsts sekretāru Marko Rubio, lai runātu par Grenlandi. Dānijas autonomo teritoriju, uz ko pēdējā laikā pretenzijas vairāk kārt pieteicis ASV prezidents Donalds Trumps. Mēs esam krustcelēs, premjera sacīja. Tikšanās vietu un laiku viņa neminēja. Rubio iepriekš bija paziņojis, ka plāno nākamnedēļ tikties ar Dānijas pārstāvjiem. Dānija un Grenlanda iepriekš bija pieprasījuši sarunas ar ASV augstāko diplomātu. Trumps un Baltā nama pārstāvi vairāk kārt pauduši, ka Grenlandai būtu jābūt ASV sastāvā, neizslēdzot iespēju, ka šī mērķa sasniegšanai var tikt pielietots arī militārs spēks. Šodien 90 gadu jubileju svin maestro Raimonds Pauls. Tā kā nevienam nav jāstāsta par šo ikonisko personību, jo visiem tāpat tās viss ir jau zināms un lasāms mēdījos par
Šo izcilo personību katru dienu, un biogrāfija arī visiem ir pa lielam zinām, tam nolēmām pameklēt no kristīgās perspektīvas, kas zināms par maestro. Raimonds Pauls ir rakstījis mūziku ar garīgiem tekstiem, tajā skaitā korāļus. Ir koncertējis Latvijas dievnamos, tāpat sacerējis dziesmas Māte Marijai mūziku ar Jāņa Streiča vārdiem, kas kļūsi no jau par klasiku. Sveicam maestro svētkos! No zemes cels, būs viņa paradīzes dārzā, lai tumsas naida baiļu nav, tik mīla vien. Turpinājumā kāda ļoti iespaidīga vietējā mēroga sporta ziņa. 10. janvārī arēnā Rīga jeb Šajomī arēnā notika cīņu šovs Bazara noļ, jeb latviski tulkojot bez runām. Jau trešais strauji augošās cīņu sērijas pasākums pulcēja vadošos cīņu sportistus no Latvijas un arī ārzemju cīkstoņus no Francijas, Igaunijas, Brazīlijas un Lietuvas. Tik daudz skatītāju uz boksu vai cīņu sportu arēna nebija uzņēmusi kopš Maira Brieža laikiem. Izpārdotajā arēnā bija ieradušies bokseru atbalstītāji, cīņas sporta veidu fani, kā arī skatītāji, kas bija vienkārši ieradušies uz pasākumu kā uz labu šovu. Šovā piedalījās daudz hip-hop kultūras mūziķi, kā Reiks, Sudraba Sirds, Ozols un citi. Sportiski viena no nozīmīgākajām cīņām bija starp kikbokseriem Kristapu Zīli un Zauru Džavādovu, noskaidrojot labāko Latvijas kikbokseri. Taču vislielāko uzmanību un ažiotāžu piesaistīja vakara galvenā cīņa starp Franci Rozentālu un Kristapu Zuti, kas noslēdzās tikai ap pusnakti. Tāpat cīņu pēc sev neierastiem cageboxing noteikumiem aizvadīja bijušais VBO Eiropas čempions Ričards Bolotņiks, jeb Ričards Lion Lauva Bolotņiks. Adrenalīna un spriedzes un emociju piepildītā arēna brīžiem iekāpa laika mašīnā un pārvērtās par kolizēju, kas noskatās gladiatoru cīņas. Ne tikai ar atbalsta saukļiem, aplausiem, bet arī ar skaļu ujināšanu, paužot par neapmierinātību par oktagonā notiekošo. Un tajā pašā laikā teleportējoties uz ASV, jo brīžiem bija sajūta, ka atrodos Lasvegas līmeņa šovā. Francis Rozentāls ieradās ringā ar trosi, no griestiem ielaižoties pa taisno oktagonā. Tāpat viens no pasākuma apmeklētājiem devās prom no pasākuma jau kā Mustang īpašnieks, ko laimēja spēlējot akmens šķēres papīrītes. Jaunais auto īpašnieks organizatoriem teica, ka sen jau bija sapņojis tieši par Mustangu, un ka viņu kāds tur augšā tūs cilvēks esot sadzirdējis, ka šis sapnis ir piepildījies. Pasākumu vadīja radiopersonība Lauris Zalāns. Tas ir grūti vai viegli šādu šovu, kā saka, vadīt un moderēt? Ļoti grūti, tāpēc, ka bail kaut ko pateikt ne tā un pašam dabūt pausī. Tā tas strādā. Vai ir kāds bokseris pats, ko par to fano šovakar? Es fanoju par Hasanu, kas šobrīd cīnās, un par visiem savējiem. Cīņu arī aizvadīja viens no pēdējo gadu Latvijas labākajiem bokseriem Ričards Bolotņiks, kurš cīnījās ar titulēto Brazīlijas sportistu un pēc 3 raundu cīņas piekāpās pretiniekam. Atbalstītāji tāpat ar skaļām ovācijām pēc cīņas uzgaulēja un atbalstīja Ričardu. Ričards iedeva arī ekskluzīvu interviju EVTN. Ričards, pāris vārdiem. Pirmkārt, apsveicam ar cienījumu foršu cīņu. Kas bija grūtākais šajā cīņā, kad tu aizvadīji viņu ne pēc boksa noteikumiem? Nekas nebija grūts, īstenībā. Viss bija kārtībā. Nekas nebija grūts. Strādājam kā vienmēr un boksējam. Tā jau otrā man cīņā ar šiem cimdiem. Tikai vienkārši viņš bija labs, es arī biju labs. Tur bija, kā es jau biju iepriekš teicis, ka 5-5. Viņš bija šodien vēl stiprāk. Rīt ir svētdiena, kā tu rīt attieksies un atpūtīsies pēc šīs cīņas? Ar sievu un sīko braukšu uz kafejnīci, nopirkšu sev un sievu āliņu, sīkajiem suši un atbaudīšu laiku ar viņiem. Un pēdējais, kam tu gribi pateikt paldies šajā vakarā? Manai ģimenei, sievai, mammai, tētim, tēvam, kurš vienmēr tic man un ielā ģimeni un Dievam. Neapvainojos uz viņu, tas ir tā, kā vajadzētu noteikt. Mēs esam starp citu kristīgā televīzija EVTN Latvija, tā kā mēs arī ticam Dievam, lai Dievs tevi sargā. Ar jums arī Dievu, viss kārtībā. Paldies! Čau! Savukārt 25 gadus vecais bokseris Rozentāls noskaidroja attiecības ar Zuti, jo bija jau vairāk kā gadu atpakaļ starp viņiem izveidojies konflikts, ko nolēma atrisināt nevis uz ielas, bet ringā. Francis uzvaru izcīnīja 2. raunda sākumā ar tehnisko nokautu, pirms tam jau 1. raundā aizsūtot Zuti knockdownā. Francis Rozentāls intervijā EVTN atzina, ka esot cīnījies ar traumētu labo roku, ko satraumējis septembrī, tādēļ aizvadīs cīņu vien uz 70%. Nākamo cīņu viņš plāno aizvadīt
Fight Night Liepāja. Un uz jautājumu, vai šo cīņu var salīdzināt Džošua pret Džeiku Polu, pēc neilgas pārdomu pauzes viņš teica, ka jā, Latvijas līmenī varot. Un tāpat intervijā jautāts par to, vai franču firmas zīme ir džinsi. Rozentāls teica, ka viņam patīk trenēties un sportot džinsos. Un ka tajās cīņās, kā piemēram šajā, kura nebija pēc boksa noteikumiem, vienmēr izmanto iespēju aizvadīt cīņu tieši džinsos. Savukārt viskaļāko uināšanu izraisīja Zīles un Džavādova cīņa, kurā notika negaidīts pavērsiens un tiesneši piešķīra papildus 4. raundu, pēc kura par uzvarētāju paziņoja Zauru. Eksperti norāda, ka godīgs iznākums šajā cīņā būtu bijis neizšķirts. Reperis Reiks intervijā teica, ka publika ir gribējusi arī 5. raundu. Tāpat kolēģis Jānis Labuts no TV24 teica, ka vienmēr tiesnešiem esot taisnība. Uzvaras izcīnīja arī Latvijas pārstāvi Hasans Mežievs, Dans Bukovskis, Madars Bertholds, Raimonds Augštkalns, Aleksandrs Čerkašovs, kā arī ārzemnieki Baisan Gurs Makājevs, Daigars Kasporovičs, bet Artūrs Kabarnieka cīņa pret francūzi beidzās bez rezultāta dēļ francūža traumas. Noslēgumā aicinu organizators, lai celtu latiņu nākamajā šovā, uzaicināt Mairi Briedi atgriezties ringā. Lai jums jauks un svētīgs vakars!